Re, viss ēters ir te! Ukrainai ir jāpiešķir Eiropas Savienības kandidāta valsts status, kā arī jāpiedalās kopējos reģiona projektos. Tā šodien vienojās 12 valstu vadītāji tiekoties 3 jūru iniciatīvas samitā. Sanāksmēs priesa par reģionam nozīmīgiem infrastruktūras projektiem, kas arī Ukrainai pēc kara palīdzētu valsts atjaunošanas procesā. Un, lai uzzinātu vairāk, esam studijā aicinājuši kolēģi Inu Strāzdiņu. Sveika, Ina, cik nozīmīgs ir šis notikums Latvijai? Sveika, Laura, sveika, skatītāji. Ļoti nozīmīgs šis notikums ir Latvijai vairāku iemeslu dēļ. Pirmkārt, mūsu valsts un reģions ir fokusā. 12 valstu prezidenti vienkopas tieks, un tas tiešām ir starptautiski nozīmīgs tādā ziņā notikums. Šeit ir arī ļoti daudz uzņēmēju, biznesa partneru, ne tikai no šiem 12 valstīm, bet arī no partneru zemēm. Un es varu pavisam īsi arī skatītājiem atgādināt, ko tad šies trīs jūras nozīmē. Tātad šī iniciatīva radās pirms 6 gadiem. Tās autors, faktiski var teikt, ir Polijas prezidents kopā ar Horvātijas prezidenti. Un iniciatīvas idejas pamatā ir savienot reģionu, kas atrodas starp trim jūrām. Tiešām starp trim jūrām – Baltijas, Adrijas un Melno jūru. Un šīs valstis savienot tādā ekonomiskā domāšanā par ekonomikas projektiem, enerģētiku, transportu, tātad IT tehnoloģijām šādā ekonomiskā griezienā. Un vienlaikus, lai šis reģions būtu tāds spēcīgs centrs starp Eiropas ziemeļiem un dienvediem. Tas nekonkurē ar Eiropas Savienību. Uzreiz var pateikt, drīzāk palīdz apgūt šos projektus un savā ziņā arī tādu zināmu tādu dzīvību varbūt ienes arī Eiropas Savienības projektā. Un tātad katru gadu cita valsts rīko samitu, un šoreiz ir pienākusi Latvijas kārta. Un mēs varētu arī paskatīties, kā šī diena tātad pagāja samitā. Latvijas tuvāko kaimiņu valstu, Igaunijas, Lietuvas, arī Polijas, Bulgārijas un visu pārējo trīs jūru iniciatīvas dalībvalstu prezidenti samita slieksni Rīgā pārkāpja sarežģītā laikā, kad jādomā gan par reģionu attīstību un iespējām gan par palīdzību citiem. Viesu vidū arī strateģiskie partneri – Vācija, ASV un Eiropas komisija. Taču karš Ukrainā ir ienesis jaunu dimensiju, un šoreiz Rīgā lēmj par to, kā visiem kopā pēc iespējas vairāk atbalstīt Ukrainu. Mēs esam ļoti ieinteresēti kļūt par trīs jūru iniciatīvas projektu dalībnieku, un mēs aicināsim dalībvalstu vadītājus piedalīties Ukrainas atjaunošanā pēc kara. Divu stundu ilgās sesijas sākās ar Ukrainas prezidenta Volodimira Zelenska video uzrunu no Kijevas, kurā prezidents pateicās par atbalstu un pauda, kāpēc Ukraina vēlētos ciešu sadarbību ar šo formātu. Trīs jūru iniciatīvas valstis ir mūsu savienojums ar brīvo pasauli. Pa to var tikt piegādāt ieroči, degviela. Tie ir arī koridori, pa kuriem mēs varam eksportēt mūsu preces un ļaut mūsu iedzīvotājiem izbraukt. Tas viss ir svarīgi, jo tas ir visu mūsu savienojums. Trīs jūru iniciatīvas reģions mums ir ļoti svarīgs arī no atbalsta viedokļa. Un tāpat tas ir reģions, pret ko varētu tikt vērsti Krievijas draudi un apdraudējumu gadījumā. Ir nozīme jebkura veida infrastruktūrai. Video uzrunā uzstājās arī Japānas pārstāvis, Lielbritānijas ārlietu ministre Lize Trasa un ASV valsts sekretārs Antonis Blinkens. Paužot vēlmi ciešāk sadarboties ar trīs jūru iniciatīvu, vienlaikus aicinot investorus nebaidīties no reģiona kaimiņos esošā kara dēļ un nevārīties no ieguldījumiem. Krievijas agresijas karš pret Ukrainu ir padarījis trīs jūru iniciatīvas darbu vēl steidzamāku. Visiem tās dalībniekiem un partneriem un katrā jomā – enerģētika, transports, digitālā komunikācija. Lielāka enerģētiskā neatkarība padarīs dalībvalsts mazāk neaizsargāts pret Kremļa izdarītos spiedienu. Sesijā dalībvalsts pārnāja svarīgākos projekts un vienojās par īpašas partnerības piešķiršanu Ukrainai, kā arī investēt Ukrainai svarīgos savienojumos ar demokrātiskiem kaimiņiem. Trīs jūru fórumā ietilpst Eiropas Savienības dalībvalstis, bet mēs nolēmām kopš šodienas sākt ciešāku dalību Ukrainai, respektīvi Ukraina varēs piedalīties visos projektos, ko mēs šeit arī nolemjam. Tas, kas Ukrainai tagad ir nepieciešams pamatā, tie ir labi satiksmes savienojumi, kvalitatīvi ceļi, autoceļi, kas savienojumi
savienot Ukrainu ar Ziemeļeiropas valstīm, kas līdz ar to dot iespēju Ukraiņiem ātri nokļūt Rietuvu valstīs un trīs jūru reģionu valstīs. Un jau šobrīd Ukrainas varas iestādes strādā pie ātrgaitas šosejas izveides ar Poliju, kuras maršruts varētu vest cauri Vīvu. Un mēs runājam arī par gāzes savienojumu izbūvi, lai Ukrainai būtu alternatīvas gāzes piegādes. Arī Amerikas Savienotās valstis paziņojušas, ka piešķirs trīs jūru iniciatīvas fondam $300 miljonu, lielākoties, lai veicinātu energoapgādes drošību. Bet jau šovakar Rīgā sākas un arī turpināsies biznesa fórums, kurā divu dienu garumā politiskie un biznesa līderi runās par ekonomikas attīstības tendencēm, investīciju vidi, enerģijas piegādes ceļiem, kas arī kara kontekstā kļuvuši vēl aktuālāk. Ines Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija. Jā, tāds lūk atskats uz šodienas norisēm, bet kādi ir šie projekti, kuros Ukraina varētu piedalīties, par kuriem tad šodien tiek runāts? Jā, šobrīd ir tādi vairāk projekti, bet pavisam droši šīs sarunas ir par Via Carpatija. Tas ir autoceļš, kas būtu Polija, Lietuva, Ukraina, Karpatijas reģions, kur arī būtu izveidota īpaša infrastruktūra smagajām transportām, 5G savienojums, tāds kompleks projekts, kas, protams, viss vēl ir procesā. Pavisam jauna lieta ir Varšavas, Kīves savienojums, arī ceļš, bet tāds pavisam svaigs projekts un vairāk mazāk projekti ar robežu valstīm, bet jāteic, ka tas viss ir ilgtermiņā, tas viss vēl ir tādā tālākā plānā.